Mikrofona ieraksti aicina bērnu dārzus no visas Latvijas piedalīties zīmējuma konkursā, lai noskaidrotu iztēles bagātākos, atraktīvākos un apņēmīgākos Latvijas bērnus. Bērnu dārzs tiek aicināts iesūtīt savus zīmējumus, ilustrējot kādu no albuma Zeltā Bels skaitām dziesmām. Uzvarētāja komandas izvēlētā dziesma un zīmējums pārtaps īstā animācijas filmiņā, un mikrofona ieraksts dāvinās jaunāko un iemīļotāko bērnu un jauniešu mūzikas albumu grozu. Darbus aicinām sūtīt uz mikrofona ierakstu biroju vai iesniegt personīgi līdz 11. maijam. Vairāk informācijas meklē aprakstā vai mikrek.lv.